Re, viss ēters ir te! Šis ir tas laiks, kad Latvijā notiek militārās mācības namēs 2022, un šodien dažādi manevri sāksies arī galvaspilsētā Rīgā. Un par to vairāk gatavs stāstīt mūsu kolēģi Ilze, ar ko sazināmies. Labrīt, Ilze! Labrīt, Ilze! Labrīt, jā, tik tiešām vēl tikai pieminēšu, ka militārās mācības namejas Latvijā, visā Latvijā notiek kopš 2014. Gada. Un jūs jau pieminējāt, ka vairākās Latvijas vietās šobrīd notiek šīs te mācības, bet mēs šorīt vairāk tieši par tām mācībām, kas skars Rīgu, Rīgas apkaimi. Manu sarunu pievienojas Kaspars Pudāns, Latvijas zemesardzes pirmās Rīgas brigādes komandieris pulkvedis. Labrīt! Labrīt! Kādi tad ir galvenie uzdevumi, kurus veiks Rīgā, Rīgas apkaimē? Jā, šī nedēļas nogala tad ir fāze, kad mēs veicam mācības galvenokārt Rīgā un Rīgas apkaimē, bet tas turpinās arī citur Latvijā, Liepājā un citās dažādās vairākās vietās. Galvenie uzdevumi ir nemainīgi. Mēs turpinam vingrināties savas valsts aizsardzībā. Tieši mums Rīgā, protams, uzdevums ir vingrināties Rīgas uzdevuma aizsardzībai. Atšķirība no ikdienas apmācībām, kad mēs varbūt vingrinamies individuālā karavīra līmenī un mazāku apakšvienību. Tad šo mācību mērķis ir mums visiem kopīgi jau lielāku vienību līmenī vingrināt savu sadarbību, sapratni un arī testēt to, kā mēs spējam darboties tiešām reāli apvidū, pietuvināt tam, kāds tas varētu būt kara stāvoklī. Jā, jūs jau pieminējāt, ierasts ir, ka varbūt šīs mācības militārās notiek specializētos laukumos, ārpus apdzīvotas teritorijas. Šobrīd šīs mācības notiks pilsētvidē. Varbūt ar kādiem šķēršļiem varētu nākties saskarties gan jums, gan arī varbūt tuvējo apkaimju iedzīvotājiem? Mācības jau vairākas gadus notiek ārpus apmācību vietām, poligoniem, tādā apdzīvotās vietās un arī citās vietās, bet pirmkārt jau visas vietas, piemēram, ir saskaņotas. Gan ar pašvaldībām, valsts organizācijām, gan ar privātu personām, visas tur, kur mēs veiksim pasākumu. Un vienlaicīgi arī sabiedrība tiek maksimāli informēta visos iespējamos veidos, kādus mēs varam izmantot, lai nonāktu šī informācija. Tas, kādi ierobežojumi varētu būt varbūt iedzīvotājiem, atsevišķos gadījumos, protams, tur, kur mēs veiksim pasākumus, lai nodrošinātu gan mūsu karavīru, gan iedzīvotāju drošību un sapratni, tad, protams, būs varbūt atsevišķi neilgi satiksmes ierobežojumi vai veidi, kas liks apbraukt kādu norises vietu. Šī gada vingrinājumi ir mobīli, mēs būsim daudz kustībā, tātad ar īsiem incidentiem apstāšanās vietās, vairākās vietās, bet arī šis gads arī uzsvars uz to, ka mēs vairāk mēģināsim to darīt industriālās zonās, iespējams meža teritorijās un pēc iespējas mazāk biezi apdzīvotās vietās. Pēc jūsu pieredzes vai iedzīvotāji ir saprotoši un atsaucīgi? Pēc tā, ko mēs vērojam norises vietās, pagaidām vēl skatoties iepriekšējus gadus, protams, ir bijis dažādi. Daudz, kas ir ar sapratni un interesi, skatās, kas notiek un jautā. Un tas arī ir veids, ko var iedzīvotāji droši darīt, ja redz šīs nodarbību vietas, pieiet pie karavīriem, īpaši, ja viņi ir atzīmēti dzeltenās vai oranžās vestēs, un tur jūs saņemsiet papildus informāciju par to, kādi ierobežojumi. Bet skaidrs, ka šie trokšņi varētu kādam likties traucējoši, bet pirmkārt es gribu uzsvērt, ka tie ir tikai trokšņi. Mēs nekādā gadījumā šajās taktiskajās mācībās nepielietojam nekādu kaujas munīciju, tikai munīcija, kas imitē šāvienus vai sprādzienus un nenodara kaitējumu veselībai. Katrā gadījumā satraukumam nav pamata, bet līdz ar Krievijas uzsākto karu Ukrainā, protams, interese par iesaistīšanos zemesardzē Latvijā pieauga. Vai joprojām šī te aktivitāte un interese saglabājas? Es novēroju joprojām pieteikšanos, šis pieteikums skaits ar vienu uzturās, varbūt viņš ir stabilizējies un vairs nav tādos apjomos, bet man patiesībā galvenais ir, ka visi tie, kas līdz šim jau bija pieteikušies un apņēmības pilni iestāties un aizsargāt savu valsti, tad turpina savu apņēmību un veic pamatapmācību, ko mēs šobrīd arī kā galvenais uzsvers veicam. Pamatapmācību. Paralēli šīm lielajām mācībām, bet arī šajās mācībās ir jau daudzi jauni zemesargi, kuri tiešām iestājās tikai šogad. Kāpēc ir svarīgi iesaistīties zemesardzē? Es domāju, katram pilsonim, vīram un sievai būtu svarīgi zināt vismaz pamatiemaņas, lai krīzes gadījumā un ne tikai kara gadījumā būtu spējīgi vienoti kā viena komanda, nodrošināt savu citu iedzīvotāju, ne tikai tuvinieku, bet arī citu apkārtnes un tuvāko iedzīvotāju atbalstu, lai tā būtu kāda krīze.
Un vēlreiz lūdzu atgādiniet un miniet tās teritorijas, kurās šodien un tuvākajās dienās notiks apmācības, lai to teritoriju iedzīvotāji tomēr zinātu, ka viss ir kārtībā un satraukumam nav pamata. Detalizēta informācija par visām apkaimēm un tiem laika logiem, kuros vingrosim pieejamas sociālos tīklos dažādos, gan mūsu militārajos, gan Rīgas pašvaldības, bet galvenokārt uzsvērt, ja skatīsimies šodien, kur sākam jau mēs aktīvāk darboties vēlāk pēcpusdienā, tad tie būs gan trīsciema apkārtne, apkaime, gan Jugla, Mešciems, tur, kur būs šodienas aktivitātes. Bet turpmākajās dienās mēs būsim arī vairāk redzami jau tuvāk Sarkandaugavai, Vecmīlgrāvis, Pētersalā, Andrejsala apkārtne un arī nedaudz vairāk jau pie Čiekurkalna tajās apkārtnēs, kā arī uz virzienā Salaspils, Rīga, Rumbula, Dārziņa, tās apkaimes. Vienlaicīgi arī ārpus Rīgas manas brigādes vienības vingrināsies Bauskas novadā pie Valles un arī Daugmalē. Paldies par šī rīta sarunu. Vēlreiz tikai atgādināšu un aicināšu iedzīvotājus būt saprotošus, jo katrā gadījumā šīs te mācības palīdz mums justies drošāk un, protams, būt arī aizsargātiem. Paldies! Paldies jums! Tas tātad par gaidāmajām mācībām, kas būs gan šodien, gan arī tuvākajās dienās un skars Rīgu Rīgas apkaimi, bet nāmēs 2022 rudens posms, protams, norisinās visā.